Šeit Aleksandra Čaka muzejā tika atzīmēt monētas miglā asarba loks laišana klajā. Un tas varbūt ļoti atbilstoši, ka tas notika tieši šeit, kur ilgus gadus ir dzīvojis Aleksandrs Čaks. Un, protams, kad miglā asarba loks jau šie vārdi, man liekas, gandrīz katram noteikti saistīsies ar Čaku. Un varbūt tādēļ, ka šī monēta tieši nesaucās, neksim, veltījums Čakam vai Aleksandrs Čaks, varētu dažus vārdus teikt par to, kā radās šī doma. Kārtējo reizi pārunājot tēmas vai programmas vai attiecīgas sērijas dizaina komisijā, ko mēs varētu nākotnē, kādas monētas izlaist, kādas ižeti būtu. Viena no domām bija Ilmāram Blumbergam, kā varētu mūsu tādu, nu varētu teikt, ar tādu kultūras ievirzi vairāk tādā tendētā monētu klāstā izlaist varbūt pat sēriju, vairākas sērijas, un viņš nosauca tādas pieteikumu kā stāstu sērija, kā dziesmu sērija, un vēl tur bija dažādi ieteikumi. Un šai te dziesmu sērijai viņam jau bija gatavi priekšlikumi, kādas tās varētu būt, un pirmā bija miglā asaro loks. Un tad, protams, bija vēl un vēl un vēl. Nu, un kā jau parasti pēc šādām sarunām šīs idejas kādu laiku noguļās. Nu, un tagad nākot tojoties Čaka jubilējai, 110 gadiem, monēta dizaina komisija ierosināja šādu monētu izlaist, un Latvijas Banka šo ideju akceptēja. Un Ilmārs Blumbergs sāka pie šīs monētas strādāt, protams, kā šīs idejas, kā ierosinājuma autors. Nu, un varbūt tas interesantākais ir tas, ka monēta šī ir veltīta dziesmai, un ja būs vēl kādas, tās arī varētu tad būt veltītas dziesmai, un caur šo dziesmu tad pastāstīts vairāk arī par šo autoru, par šo laiku, par šī autora. Vienā gadījumā varbūt tas ir dzejnieks, vienā gadījumā tas ir komponists, ja tas atkarīgs, kas varbūt ir būtiskākais saistība ar šo dziesmu. Un tieši šajā gadījumā, protams, ka tas ir dzejas autors, tas ir Aleksandrs Čaks, jo kas komponējis mūziku, to laikam pat neviens īsti nezin. Nu, un šķiet, ka tieši šāda ievirze sabiedrībā jau ir iegūsi jau zinām tādu atzinību, ko var spriest pēc pirmajām monētām, kas ir laistas klajā. Un arī šodien izskanēja doma, ka nu, ļoti vēlams būtu šādu sēriju turpināt un jau varbūt ar ieteikumiem, kas varētu būt. Un droši vien arī šādi ieteikumi nāks vēl klāt. Un tā kā manuprāt, ka šādas ievirzes monētas diez vai kaut kur citur arī pasaulē ir. Tieši veltīt konkrētam darbam, konkrētai dziesmai vai konkrētam stāstam. Un ar to mēs atkal varētu atšķirties un dot atkal savu pienesumu mūsu kopējā tajā, no kultūras dzīvē.